Labvakar! Vispirms sveicu jūs visus starptautiskajā teātradienā. Svinot šo svētkus, Latvijā jau par tradīciju kļuvis pasniegt īpašus apbalvojumus mūsu teātra un baleta izcilākajām personībām. Arī šodien režisora Smiļļa muzejā Lilitas Bērziņas, Harija Liepiņa un Helēnas Tangījevas Birznieces balvu saņēma trīs spoži un talantīgi mākslinieki. Lilitas Bērziņas balvu pirmo reizi pasniedz pirms gandrīz 30 gadiem. Toreiz to saņēma Vija Artmane un Astrīda Kairiša. Šogad balvu piešķirta Nacionālā teātra aktrisei Lāsmai Kugrēnai viņas 39. Darba gadā. Lai šīta balva, šis te prožektors, kurš šobrīd, man liekas, tik loģiski un pelnīgi ir pavērsies pret jums, nes jums iedvesmu. Man šī doma nekad nebija uzpeldējusi par šo balvu. Es nezinu, kāpēc. Es negribu to analizēt. Un tieši tāpēc man tas bija ļoti liels pārsteigums un prieks. Apbalvojums, kas nosaukts izcilā aktiera Harija Liepiņa vārdā, pirmo reizi piešķirta salīdzinoši nesen, tikai 2005. Gadā. Pērn to pasniedz Gundaram Āboliņam un tieši no viņa rokām godazīmi saņēma Rīgas Krievu teātra aktieris Leonīds Lenss. Vai jūs esat kādreiz Hamlets spēlēt? Jā, mans diploms darbs. Zeramaļu baļūna, Arkādī kāds? Es nekad neesmu spēlējis. Ne no slimības, ne vecuma. Miršu, kad beigsies aplausi. Jau te ir 20 gadus teātra dienā apbalvo arī baleta izcilības. Spožās baleta pedagoģis Helēnas Tangījevas Birznieces balvu šogad piešķirta Latvijas baleta leģendai Haraldam Ritenbergam. Labākais premjers, kas ir bijis vismaz manā mūžā, kurus un palīdz baletā. 100%. Bērtuls Igur Cecēns, Latvijas televīzija.